Tuvojoties jaunajam mācību gadam, skolām un skolēnu ģimenēm ir virkne jautājumu par mācību uzsākšanu klātienē, skolēnu testēšanu un citu normu ievērošanu. Taču Madonas pilsētas vidusskolā līdz tik uz šim jārod risinājums, kā skolai uzsākt mācību procesu klātienē, ja skolā noritošie būvniecības darbi iekavējušies un netiks pabeigti līdz 1. septembrim. Lielākais darba apjoms jau ir veikts, piebūves ir izbūvētas, telpu pārbūve ir veikta. Šobrīd notiek inženiertīklu izbūve un apdares darbi, taču būvniecības procesu būtiski ietekmē materiālu un iekārtu piegādes termiņi. Sakarā ar pandēmiju un ierobežojumiem ir ietekmēta rūpnīcu darbība visā Eiropā. Regulāri tiek slēgtas rūpnīcas, tiek samazināts darbinieku skaits tajās. Līdz ar to rūpnīcu kapacitāte ir samazinājusies un iekārtu un materiālu saražošanai un piegādēji nepieciešams ilgāks laiks, ko būvnieks nespēja ietekmēt. Skolas direktora Inese Strode radušos situāciju vērtē kā pamatīgu izaicinājumu, taču risinājums esot rasts, lai visas klašu grupas varētu uzsākt mācības klātienē. Mācību procesā izmantosim visas mūsu skolai pieejamās ēkas. Tātad mācības būs trīs ēkās, gan skolas iela 8, gan Valdemāra bulvārī 6 lielajā ēkā, trešajā korpusā, gan arī bijušajā ģimnāzijas ēkā Valdemāra bulvārī 2A. Jāsaka, lielo skolēnu skaitu ir problēmas izvietot klātienē tikai trijās ēkās un šajā vienā korpusā, tāpēc esam izvēlējušies sistēmu dažādām plašu grupām uzsākt mācības dažādos laikos. Daļai skolēnu mācības stundas sāksies ierastajā laikā pulksten 8:10 no rīta. Savukārt 7., 8., 10., 12. Un arī 2. Klasē stundas sāksies dienas vidū 12. Sadarbībai palīdzot risināt šo situāciju, atsaukušās arī Madonas mūzikas un mākslas skolas un interešu pulciņi, piedāvājot iespēju nodarbības apmeklēt arī rīta cēlienā. Mācības sāksim dažādos laikos ģimenēm ar vairākiem bērniem. Tas būs izaicinājums un nērtības, bet darīsim visu, lai tās pēc iespējas vairāk mazinātu. Un esošā sadarbība liecina, ka tas izdosies. Un ceram, ka mēnesis ir tāds pārredzams periods, kad cerams, šīs grūtības būs uzveiktas. Varēsim mācības uzsākt atremontētās, renovētās, labi iekārtotās telpās, kur būs šī modernā ventilācija ar visām modernajām prasībām, par kurām daudz tikai domā. Mums jau tas arī būs ieviests, realizēts pilnā apjomā, kas šajā epidemioloģiskā situācijā ir ļoti svarīgi. Jāpiebilst, ka būvdarbi vidusskolā, kurā mācās vairāk nekā 1000 skolēnu un strādā vairāk nekā 100 pedagogi, notiek projekta vispārējās izglītības iestāžu mācību vides uzlabošana Madonas novadā ietveros. Būvniecības darbus plānojot šās kārtās. Būvdarbi norisinās aktuzās un ēdamzās korpusā, pirmajā un otrajā mācību korpusā un savienojošā gaitenī. Šobrīd pabeigts ir Madonas pilsētas vidusskolas 6. Kārtas būvdarbi, stadiona izbūve. Šobrīd notiek nodošana ekspluatācijā, ko plānots pabeigt līdz 1. septembrim. Būtiski, ka detalizēta informācija par jaunā mācību gadu uzsākšanu skolēnu vecākiem tiek nodota ar klases audzinātāju starpniecību. Līdz tam plānotas arī attālinātas vecāku sapulces. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, RTV.